sociālās aprūpes centra Rauda iemītnieki šorīt ar prieku vēroja bērnu uzstāšanos. Karē TV stāstu uzrunātie seniori šeit viņiem patīkot un arī aprūpēt tiekot labi. Un ēst pietiek un drēbs dod un visko un mazgāšana ik pēc 10 dienām ir... Un zāles dod un pie uz poliklīniku ved un pie ārstiem ved. Seniori par aprūpu un uzturēšanos centrā maksā 85% no savas pensijas. Ar to gan visbiežāk nepietiek, lai saktu visas izmaksas, tāpēc vientuļajiem pensionāriem pārējos sāca pašvaldība. Tie centra iemītnieki, kuriem ir bērni vai citi apgādnieki, varēja saņemt 400 eiro līdzmaksājumu, bet pārējos sēdz apgādnieki un paša pensija. Šovasar gan šī pašvaldības iniciatīva tikšot atcelt un apgādniekiem būs jāsadz visa iztrukstošā daļa, apmēram 700 eiro mēnesī. Ko tas varētu jūsu bērniem nozīmēt? Nu, to es gan nezinu. Tas man viņiem jāprasa ir. Kā tad, nu, būs man jāiet mājās? Nu, ko tad? Sociālā dienesta vadītāja gan mierina, ka pašvaldība palīdzēšot arī turpmāk, tikai vairs ne visiem. Tas nozīmē, ka nebūs nu, tāda iespēja saņemt jebkurā situācijā šos 400 eiro līdzmaksājumu, bet jebkurš iedzīvotājs ir aicināts apgādnieks izvērtēt savus ienākumus, jo mēs atgriežamies pie ministra noteikumiem 275, ka cilvēkam, apgādniekam pēc samaksas par ilgstošu sociālās rehabilitācijas pakalpojumu institūcijā uz rokas ir jāpaliek minimālajai algai. No šā gada sākuma dārgāks kļūšas arī uzturēšanās izmaksas pansionātā. Centra direktors stāsta, ka seniori pārcelšanos uz aprūpes centru atliekot līdz pēdējiem brīdim un šeit ierodoties jau nespēcīgi un ar krietnu slimību buķeti, kas arī nozīmējot lielākas izmaksas. Ja pagājušajā gadā viena diena pansionātā izmaksājusi 34,80 eiro, tad šogad tie ir jau 40,77 eiro vienam cilvēkam. Un to būtisko pacēlumu veidoja šīs te algas un kapitāla attīstība. Jā. Attīstība, nu, lai mēs varam funkcionēt tālāk, veikt ikdienas remonta darbus un veikt ieguldījumus, lai nodrošinātu cilvēkiem šo pakalpojumu. No 393 centra iemītniekiem tikai 111 esot tukuma novada. Padzirdot par izmaksu kāpumu bijušas pašvaldības, kas gribējušas sava novada iemītniekus izņemt no pansionāta. Viens mēs varam runāt par to, ka mēs ņemam ārā, bet otrs tas cilvēks jau šeit ir iedzīvojies, viņam ir izveidojusies kaut kāda sabiedrība, viņš šeit ir socializējies. Ja. Tukuma novada domē RTV skaidro, ka lai arī esot izdevies izveidot bez deficīta budžetu, jostas būšot jāsavāk ciešāk, tāpēc nākšoties atteikties arī no vairākām pašvaldības iniciatīvām. Pieaugums budžetā nav tik liels, cik mums ir nepieciešams minimāla alga plus pirmskolas. Un mums jau vienkārši žņaudz nost. Nu, arī tām pašvaldībām, kurām pašlaik bija problēma, kuri kaut kādu konsultējušas finanšu ministriju, divas opcijas ir. Maziniet tēriņas, maziniet savus iniciatīvus, maziniet darbinieku skaitu. Atceļot līdzmaksājumu tiem pansionāta iemītniekiem, kam ir apgādnieki, pašvaldība cerot iekonomēt aptuveni 85,000 eiro, tāpat plānot sociālās aprūpes centru Rauda nodot pārvaldījumā Latvijas sarkanajam krustam. Šogad esot noņemts arī valsts finansējums, kas iepriekšējos divus gadus ticis saņemts aprūpētāju algu palielināšanai un pakalpojumu kvalitātes nodrošināšanai. Sociālo dienestu vadītāju apvienība jau vairākas reizes esot griezusies labklājības ministrijā, rosinot meklēt risinājumu, lai vecumdienas cilvēki varētu sagaidīt droši, vienīgā atbilde gan esot, šīs jautājums tiek risināts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.